Vizulis šovakar stāstīs par golfu, liela pārsteigums. Šis ir, esmu šo nosauc, golfa izcelšanas stāsts un kā tas ir iespaidījis golfa laukumu dizainu. Pirms es turpinu tālāk, es gribu bišķi paskaidrot, kā man izdevās sākt mācīties par golfa laukumu dizainu. Negluži 10 gadus atpakaļ man bija iespēja ceļot uz Skotijas un spēlēt vairākus laukumus St. Andrews rajonā. Šī bija neticāma iespēja iepazīties ar kultūriskām mājām golfam. Zinātnieki vēl strīdās, kur tieši golfs izcēlās, bet daudz tagad pieņem to ideju, ka St. Andrews ir kultūriskās mājas vietas golfam. Mums bija iespēja nospēlēt vairākus laukumus, daži pasaules slaveni, daži vietēji slaveni. Un to, ko es domāju par katru golfa laukumu, bija iespaidīts sakarā ar to, kā es tur spēlēju to dienu. 2 vai 3 gadus vēlāk es uz televīzijas skatījos The Open, un viņi spēlēja vienā laukumā, kas saucās Carnoustie. To gadu Francesco Molinari bija nepārspējams. Skatoties turnīru, es biju bišķi apjucis, kāpēc viņi tik slavēja šo laukumu. Tas bija tas moments, kad es lēnām sāku saprast, ka mans viedoklis par golfa laukumiem bija 100% atkarīgs, kā es tajā laukumā pats spēlēju. Carnoustie viens no slavenākajiem, labākajiem laukumiem? Tā viņi runāja televīzijā, bet es tur biju pats pārāk švaks spēlējis. Varbūt varētu pat teikt sūdīgi, un tādēļ Carnoustie man personīgi bija sūdīgs. Šis ir īsts stāsts par to, ko esmu iemācījies par golfa vēsturi, kā tas ir attīstījies un kā golfa vēsture šodien ir atspoguļot dizainā. Man cerība ir, ka jūs nedaudz kaut ko iemācīsieties, kā novērtēt vienu laukumu. Ne no tā, kā tu pats spēlēji tajā laukumā, bet to, ko no arhitekta perspektīva. Un novērtēt to zemi, kas tik dots arhitektam, ar ko strādāt. Raksts slavenais golfis Bobby Jones. Every golfer worth of their name should have some acquaintance with the principles of golf course design. Not only for the betterment of the game, but for his own selfish enjoyment. Let him know a good hole from a bad one, and the reasons for a bunker here and another there, and he will be a long way towards pulling his score down to respectable limits. Pirms es stāstu tālāk, es gribu jums izlasīt daļu no viena Robin Williams satīru par golfu. Varbūt kādi jūs golfis šo esat dzirdējuši. Un cik brīnišķīgi dīvaini šī spēle ir, un viņš ļoti labi šo izstāsta. Piedodiet man Skotijas akcentu. If you want to go off at a linguistic adventure, go drinking with a Scotsman. Only they could invent a sport like golf. Here's my idea for a sport. I knock a ball into a gopher hole. Oh, like pool. No, not like pool. Not with a straight stick, with a little fucked up stick. I whack a ball and it goes into a gopher hole. Oh, you mean like croquet? Ah, fuck croquet. I put the hole hundreds of yards away. Oh, like a bowling thing then. No, not straight. I put shit in the way, like trees and bushes and high grass, so you can lose your ball. And then right at the end, I'll put a little flat piece with a little flag to give you fucking hope. And you do this one time? No, 18 fucking times. Okay, pirms mēs turpinām, es gribu aplaist dažas bildes. Vienkārši ļoti ātri izšķirstiet šos. Nav pat vajadzīgs paskatīt katru. Bet mēs ir svarīgi vismaz uzmest aci uz dažām šīm bildēm. Es atsūtīšu pusi uz šo virzienu, pusi uz šo virzienu. Vienkārši ātri paskatieties. Un tad es turpināšu tālāk. Par šiem laukumiem, kas te ir tajās bildēs, amatnieki un zinātnieki nekad nebeigsies strīdēties, kas ir labākie golfa laukumi, vai kuros laukumos atrodas visspeciālākās bedrītes. Un mēs varam ilgi runāt un debatēt par to, bet es domāju, ka šajās bildēs ir atspoguļoti laukumi, kuri ir pieņemti ar aklamāciju kā viena no labākajiem pasaulē. Paskatieties un tad mēs dosimies tālāk. Cik te ir aktīvi golfa spēlētāji? We got active golfers? Jā, Gvido, es teiktu, vismaz vienreiz gadā. Cik daudz mums ir? 1, 2, 3, 4, 5.
Apmēram pusi, es teiktu. Un cik ir mednieki? Mazāk. Pine Valley, Pine View. Okay. Medīšana nav par medīšanu. Jā. So man liekas, jums nav visiem jāskat viss tās bildes. Ja kāds ir kaut ko redzējis, mēs varam turpināt. Kādas līdzības jūs redziet tajās bildēs, tajā stilā? Ko jūs tur redzat? Smilts un ūdens, jā. No, tas ir tieši pareizi. Smilšaina zeme un kāpas, bieži tuvums jūrai vai ūdeniem. Lai saprastu, kāpēc Skotijā atrodas tik daudz laba laukuma pie krastiem blakus jūrām, mums jāatgriež pulksten kāds 500 gadus. Te ir viena bilde no viena saucamo Dr. Alistair McKenzie, jūs varat to padot apkārt. Man liekas, ka tas ir lilā deķels, kas viņam ir. Dr. Alistair McKenzie, arhitekts pasaules slaveniem kursiem, kā piemēram Augusta National, Cypress Point, Pasatiempo, Lido Golf Club, Royal Melbourne Jockey Club, un arī divi, kas atrodas mūsu pašā štatā, Crystal Downs un University of Michigan Golf Course. Raksta savā grāmatā The Spirit of St. Andrews. Golf, in its early days, was always played on commons or links land which bordered the sea. The natural characteristics of this type of land made it easily the most suitable for the game. It is an interesting fact that sandy, gravelly soil, which is of little value for agricultural purposes, is by far the best type of land for a golf course. Links land, consisting as it does of rolling sand dune country, partially covered with gorse, heather, bent and short rabbity turf, is especially suitable. In days of old, a golf course was usually kept by one greenkeeper who not infrequently acted as the professional as well. Rabbits acted as the ground staff, kept the turf short, crisp, and free from weeds. The duties of the greenkeeper merely consisted in cutting holes and sweeping rabbit droppings from the greens. Vēlāk viņš stāstīja, the features of the links land, which the modern golf course architect attempts to imitate, sometimes with indifferent success, have disappeared, so that these glorious natural courses have only too frequently become as dull and insipid as second-rate inland courses. Kas man īpaši fascinē ir tas, ka šīs golfa bedrītes, kas tika uzbūvētas 100+ gadus atpakaļ, tika atrastas tajā zemē. Tajos laikos neeksistēja smagās mašīnas. Šajā smilšainā kāpainā zemē atradās perfekti golfa bedrītes. Tos attīstīja ar palīdzību no stiprām mugurām, ezeļiem un zirgiem, bet ne lielām mašīnām. Tas man uzsver, cik īpaši šie vecie laukumi ir speciāli. Ko mēs vēl varam iemācīties no McKenzie, un šis ir svarīgi saprast par šiem golfa laukumiem, īpaši tie, kas atrodas jūra tuvumā, neeksistē rough, garā zāle. Vecie skotieši ticēja, ka golfa dizainam vajadzētu būt tā. Lai uzsist labu rezultātu, būtu jāiepazīstinās ar fairway un bedrītes niansēm. Bet bija svarīgi, ka šie dizaini var baudīt golfisti, kuriem ir mazāks talants. Nākamreiz, kad skatāties Old Course, kurš starp citu ir eksistējis pār par 400 gadiem un nav zināms, kas to oriģināli būvēja. Ja skatās Augusta te Amerikā, starp tiem un fairwayiem nav gara zāle. Vispār ļoti minimāli atrodas gara zāle. Šis ir, jo arhitekti negribēja, ka ja mazāk talantīgs golfists nevar sist tālu,
tad tas sots tomēr vēl ir minimāls. Vēl var atrast bumbu, īsā zālēs un sist tālāk. Vēlāk savā grāmatā Makenzija atstāsta strīdi, kas viņam bija ar vienu golfa žurnālistu, kurš pierakstīja Old Course kā viņa vismazāk iecīnītākais Britu salās. Es no Makenzija puses runāju. Then that simply proves that your rating is wrong, and we suggest that you turn your list of order of merit upside down, and you will be right. Let us analyze your system. You give so many marks for rough. We suggest that this be reversed, and it should read absence of rough. Golfers play for pleasure, and surely they should not be subjected to the annoyance and irritation of searching for lost balls. Es pieņemu, ka jūs smejaties, jo tas jums nekad nav noticies. It is not fun looking for your own ball, and even less searching for your opponents. Joshua, tas žurnālists, atbild, but do you suggest a hole should be played with a putter? That is precisely what we suggest. No hole can be considered perfect unless it can be played with a putter. Why? Everyone should be allowed to enjoy a golf game, including even an old gentleman of 90 and a child of 5 or 6. Some of them cannot drive further than a good player armed with a putter. Moreover, a stretch of rough extending 100 yards from tee is of no earthly interest to a scratch man, but it may be intensely irritating to a beginner. Do you then consider it fair that two men should drive perfect balls and one of them should have to play from a hanging lie and the other from a level stance? We do. We consider it absolutely fair, and we believe that it is one of the great charms of the British Championship courses that you so admire that there are these undulating fairways. They simply differentiate between a first-class player like yourself, who is able to play from a hanging lie, and others like ourselves who are not so skillful. Apparent luck of this kind is always, in the long run, to the advantage of the first-class player. Tāpēc Makenzija uzskata St. Andrews Old Course par labāko laukumu pasaulē. Ja vēlies, tu varētu būt iespējams nospēlēt 18 caurums ar tavu putter. Arī, atgriežoties tam faktam, ka Old Course atrodas 18 bedrītes tik tuvu kopā, kur tu varētu nospēlēt ar tavu putter, un tik atklāts 400 gadus atpakaļ, un vēl uzņem labāko spēlētājus pasaulē for the Open, man ir neticams. Kurā citā sportā spēlē laukumos, kas tika būvēti 400 gadus atpakaļ? Salīdzini, un tad svētdienās, ja jūs šo nezinājāt, St. Andrews Old Course ir atvērts kā publisks parks. Var staigāt ar tavu suni par the Old Course. Salīdzini šo ar Amerikas slaveniem championship venue laukumiem. TPC Sawgrass, Whistling Straits, Bethpage, piemēram. Šajos laukumos ir tik gara sodaina zāle, kas atrodas tieši no šaurām fairwayām, un ir ūdens katrā malā. Bijuši arhitektiem būtu bijuši sirdstrieks redzēt šos laukumus. Šie ir dizainēti tā, ka tikai labākie spēlētāji pasaulē var baudīt tos laukumus. Amerikā ir vajadzīgs sist bumbu gaisā, lai būtu labs efekts un uzsist labu rezultātu. Skotijā var svist kā vēlies, lietojot viļņošo zemi, lai zemi aizsist bumbu, īpaši ja ir stiprs vējš. Kas mums vajadzīgs ir Amerikā, ir vairāk dizaini, kas atspoguļo Amerikas zelto laikmetu. Šis bija starp apmēram 1910. gadu un 40. gadu. Šajā laikā arhitekti kā piemēram Makenzija, Seth Rayner, A.W. Tillinghast un C.B. McDonald uzbūvēja laukums, kur vēl ir slavēti dēļ tiem oriģināliem dizains principiem, ko oriģinālie skotieši arhitekti dibināja. So ne visi laukumi, ko būvē, var būt tajā līmenī, kā šie arhitekti būvē. Protams, ar cik golfistiem mums tagad ir pasaulē, ir vajadzīgs daudzi laukumi. Un ne visur var atrast perfekto smilšaino zemi, kur var būvēt klasisks, dabisks bedrīts. Tas ir, kāpēc mēs mīlam Pineview. Pineview nemēģina būt Pine Valley. Bet tas ir atspoguļots savā dizainā. Bet tagad, ja jums jebkad ir iespēja spēlēt laukums te Amerikā, kā piemēram Bandon Dunes, Oregonā, Sand Valley, Viskonsīnā, Streamsong, Floridā, varbūt Long Islands laukums,
vai Chambers Bay Sietlā vai Sand Hills Nebraskā. Šie ir tikai daži piemēri. Bet jums būs vismaz bišķi vairāks novērtējums, kur radās šie principi, kuri palīdzēja attīstīt šos īpašos laukumus. Tā zeme, ko izmeklēja šiem laukumiem, bija tīši prāti izmeklēts dēļ dabisku skaistumu un smilšainu, viļņojošu, kāpainu zemi. Šīs saknes tika iesētas gandrīz 500 gadus atpakaļ Skotijas vējainos, vēsajos krastos, un tās princips turpina būt lietot šodien. Eventuāli es vēlētos bišķi sīkāk par bedrītes dizainiem stāstīt. Šodien bija vairāk tāds stāsts par macro dizainu. Nākamreiz parunāsim par the game within the game, un ne tikai kāda zeme atrodas labi golfa laukumu, bet parunāsim par to bišķi specifiskāk, kā izveido labu caurumu vai bedrīti. Šis bija vairāks tāds stāsts, ko atšķir klasisks un dabisks slavens laukums un kā atpazīt to stils. Ceru, ka jūs tagad sapratīsiet un māksiet teikt, kas tiešām ir vai nav viens īsts links laukums. Paldies! Paldies.